Re! Viss ēters ir te! Par spīti opozīcijas iebildumiem un pārmetumiem par Saeimas kārtības ruļa neievērošanu deputāti nobalsoja, ka būs gan klimata un enerģētikas ministrija, gan ministru biedru amati. Ceļš līdz balsojumam gan nebija viegls, jo atbildīgā komisija divas reizes šīs idejas noraitīja. Un plašāk Madaras Līcītes reportāžā no Saeimas nama. Saeimas juridiskā komisija, kurā balsu vairākums ir opozīcijai, šonedēļ lēma, ka grozījumi likumos, kuri paredz izveidot klimatu un enerģētikas ministriju un vairākus ministru biedru amatus, nav atbalstāmi un nav virzāmi izskatīšanai Saeimas sēdē. Priekšstākā Saeima jau pirms nedēļas bija lēmusi, ka projekti jāskata šodien. Juridiskās komisijas vadītājs Andrejs Judins nelūdz tos izslēgt no Saeimas darba kārtības, izpelnoties opozīcijas pārmetumus. Ja atbildīgā komisija nav virzījusi šo likuma projektu uz otro lasījumu, tad juridiskās komisijas priekšsēdētājam nebija tiesības šo tabulu virzīt uz otro lasījumu. Saeima jau ir lēmusi šo likuma projektu iekļaut šodienas sēdes darba kārtībā, un balstoties uz Saeimas, nevis uz konkrētas komisijas lēmumu, jo Saeimas lēmums ir augstāk stāvošs par konkrētas komisijas lēmumu. Labākais, ko mēs šodien varētu izdarīt, ir neatbalstīt šo priekšlikumu, neatbalstīt pārējos priekšlikumus un neatbalstīt arī likuma virzību. Ja ir noteikts datums un Saeimas deputātu vairākums šeit jau pilnajā sastāvā to lemj, tad šim likumprojektam ir jāatrodas iepriekš lemtajā datumā Saeimas plenārsēdē. Opozīcijas kritika izpilnījās gan jaunas ministrijas veidošana, gan ministru biedru ieviešana. Debatēs par ministra biedru amatiem opozīcija pauda viedokli, ka šie amati tiek veidoti konkrētu cilvēku pēc. Savukārt, ja tiks izveidota jauna ministrija, nodalot no ekonomikas ministrijas enerģētikas jomu, tad ekonomikas ministrijā nekas vairs pāri nepaliks. Es pēc būtības to enerģētikas ministru būtu gatavs atbalstīt, ja ir reformas, bet es neredzu nevienu piedāvājumu. Jūs iznāktu priekšā un pateiktu, uz šiem biedriem tiek virzīti tādi un tādi cilvēki, vārds un uzvārds. Jo faktiski, nu, reāli, konkrētu cilvēku pēc tiek viss šitas strāda rīda un viss tā Saeima patreiz šeit pakļaut. Par likuma grozījumu pieņemšanu balsoja topošās koalīcijas partijas – Jaunā vienotība, Nacionāla apvienība un apvienotā sarakstu pārstāvji. Opozīcijas soli grozījums apstrīdēts Satversmes tiesā. Taču līdz ar Saeimas veiktajām izmaiņām topošā valdības pērusa platu soli tās apstiprināšanai un balsojums Saeimā par uzticības izteikšanu Kariņa valdībai varētu būt 14. decembrī. Madara Līcīte, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.